Latvijas tiesās pašlaik ir te jau 70 tiesnešu vakances, un tuvākajos gados to skaits varētu gandrīz dubultoties. Tā pagājušās nedēļas valdības sēdē izteicies augstākās tiesas priekšsēdētājs Aigars Strupišs norādot, ka tiesnešu palīgi ir viena no viszemāk atalgotajiem juristiem valstī. Aigars Strupišs šorīt esam aicinājuši uz interviju un vaicāsim gan par minētajām tiesnešu darba vakancēm un ko varētu mainīt nākamā gada valsts budžets, gan to, vai joprojām ir aktuāla problēma tiesas sēžu novilcināšana. Jā. Labrīt! Labrīt. Sāksim tieši ar šo iezīmēto problēmu, tiesnešu trūkumu un arī tiesnešu palīgu atalgojumu. Sakiet par šīm vakancēm, kas rada šo situāciju, kāpēc trūkst, kāpēc tās ir tik daudz? Šo situāciju rada tas, ka pirmkārt tiesneša karjera acīm redzot vairs nav tik pievilcīga, kā bija agrāk kaut kāda iemesla dēļ. Tas viens no iemesliem arī ir atalgojums, jo redzēt atšķirībā no pārējām valsts sfērām, kur valsts darbojas, tiesneša amata kandidātiem jākonkurē ar jurista profesiju, nevis ar jebkuru citu profesiju. Ja, piemēram, par deputātu vai ministru var kļūt jebkura profesijas pārstāvis, juristu darba tirgus ir samērā šaurs un samērā labi atalgots. Un te arī tā problēma lielā mērā rodas. Un šis tiesneša trūkums ir, cik plaši tas vērojams visā Latvijā vai vairāk uzsvars uz Rīgu? Tas ir vērojams visā Latvijā. Lielajās tiesās, protams, tas ir Rīgas tiesās, konkrēti Rīgas pilsētas tiesā, piemēram, tas ir jūtams vairāk, sakarā ar to, ka tur ir vairāk lietas skatāmas. Bet arī pārējā Latvijā ir tā, ka jau ir tiesas, kur tiesu nami, kur drīz nebūs neviena tiesneša vairāk. Un kā jūs redzat, kas varētu būt risinājums, lai šo amatu padarītu pievilcīgāku? Pirmām kārtām ir jāceļ tiesneša palīga. Amata prestižs un atlīdzība, protams, pa ko es jau runāju valdības sēdē, jo arī šie cilvēki, mēs konkurējam par viņiem arī juristu darba tirgu. Un ar tādu algu labu juristu, protams, atnāk cilvēki, kuri ir ieinteresēti kļūt par tiesnesi, bet tādu ir maz, ja, kuriem tā ir vienīgais stimuls, vienīgā vēlme, kas viņu atved uz tiesu. Bet piesaistīt sistēmiski mēs ar tādu algu nevaram. Ja mēs domājam tieši par nākamā gada budžetu, vai šis kaut ko attiecībā uz tiesu darbiniekiem risina, nerisina, tās ieceras, protams, ir bijušas, man šķiet, jūlijā izskanēja runa, ka 6% apmērā plāno šis pieaugums, ko tieslietu padomu norādīja, ka tas neko daudz neinteresinās. Kāda ir jaunākā situācija? Noteikti esat runājuši par to arī ar atbildīgajiem valdības pārstāvjiem. Jā, mēs runājām, un jaunākā situācija ir tāda, ka plānotais bija 6%. Mēs tieslietu padomē teicām, ka minimums vajadzētu 12%, bet ņemot vērā valsts budžetu, šobrīd ir paredzēts pieaugums 2,6%, kas varbūt daļēji nosac tikai inflācijas cipars. Tas ir vēl mazāk nekā 6, kas bija domāts iepriekš. Vai tur kaut kādas, es pat nezinu, šobrīd jā, nu, ir runa par šo te valsts sektora algu iesaldēšanu un dažādas mēs esam dzirdējuši versijas, vai kaut kāda vidēja termiņa, izaugsmes apsolījumus vai modeli, kā tiesu darbinieki var tikt atalgot vairāk, kāds piedāvā? Nu, ministru kabineta sēdē es dzirdēju tādu netiešu apsolījumu, ka uz nākotni tas tiks risināts. Mēs jau paralēli arī tieslietu padomē risinām šo jautājumu, lai attīstītu tiesnešu palīgi institūtu kā tādu, mainot arī tiesnešu palīga pilnvaras un arī to paceļot viņa tās prasības, kas noteiktas likumā pret šo amatu. Bet nav vēl tā disproporcionāli, vēl vairāk prasību, vēl vairāk kritēriju, bet tas atalgojums vēl lēnāk tiek līdzi tam konkurencspējai. Tāpēc mēs gribam to kritērijus skaidri nodefinēt, lai būtu pamats prasīt, jo, kā jau teicu, darba tirgu mēs nevaram konkurēt. Cik nozīmīgs ir šis risks, ka tiesnešu vidū ir arī vērojama strauju tuvošanās pensijas vecumam? Tas tā ir, jo kopš 90. Gadiem, kad ieplūda liels tiesnešu skaits, sistēmā tagad paiet jau 30-35 gadi pagājuši kopš tā laika un ir gaidāms, ka pietiekami liels skaitlis
3 līdz 4 gadu laikā var aiziet. Un tas jau notiek šobrīd, varbūt tas nenotiek tik ātri, bet tuvāko 3 gadu laikā tas varētu būt ievērojams cipars. No, tas ir tas arī, ko jūs acīmredzot bijāt minējis, ka var līdz pat, nezinu, 140 kādām vai pat vairāk vakancēm palielināties. To ir grūti prognozēt, jo tiesnešiem ir iespēja strādāt līdz 70, nav zināms, kurš aizies, kurš neaizies, bet tas ir reāls cipars, ko es nosaucu, jā. Vai ir kaut kādi acīm redzami, nu tādi sajūtamie trūkumi, kuri uzreiz ar garantiju iestāsies, ja šīs vakances netiks aizpildītas? Vai tie ir tie paši termiņi? Termiņi. Viennozīmīgi termiņi. Termiņi jau tagad kļūst nedaudz ilgāki, bet netraģiski pagaidām, bet sakarā to, ka vakanču ir daudz, termiņi kļūst ilgāki. Tas ir pirmais, ko ietekmē vakanču skaits. Kā ir ar uzticību Latvijas tiesām? Vai šī ir mainījusies, palielinājusies pēdējos gados? Uzticība Latvijas tiesām aug un pēdējos taisni 4-5 gados ir nopietni augusi. Ja pirms iepriekš vienmēr tā uzticība ir svārstījusies starp 36-38%, tad pēdējie pētījumi, ko starp citu esam veikuši nevis mēs, bet tas bija OECD veikts pētījums, burtiski pāris mēnešus atpakaļ, un OECD konstē, ka tātad pēdējais skaitlis ir, ka tiesu varai uzticas jau 48%, pirms 2 gadiem tie bija 43%, un salīdzinot ar to, kas bija iepriekš 36-38%, tas ir ievērojams augums. Kas ir pamatā tam tad solidaritātes izjūtre, viņi tāpat, tā kā mēs tauta, daudz nenopelna un man saņem. Nu, tas, nu, es tā varbūt tā pajūtāju. Man gribētos cerēt, ka tas ir daļa laba darba. Termiņus pieminējāt jau arī, ka tie nedaudz var palielināties tieši šo vakanču neiespildīšanās dēļ, bet mēs tiešām esam par šo ilgus gadus runājuši ar jums arī vēl pavasarī nesen par lietu izskatīšanas termiņiem. Jūs gan teicāt, ka pārāk ilgi termiņi ir tāds vien ērts arguments, ja tiesai kaut kas ir jāpārmet, ja vajadzīgs pārmest, tad, ka tie patiesība Latvijā ir ļoti labi. Nu, tas pārmetums, vērtējot Latviju uz līdzīgu vai kaimiņu valstu fona, joprojām ir nepamatots. Joprojām ir nepamatots. Redziet, uzmanību pievērš tie tās garās lietas, kur tiešām tādas ir, bet tādas ir visur. Ja mēs skatāmies Eiropas, atkal Eiropas komisijas ciparus šajā gadījumā, tad pēdējais Eiropas komisijas ziņojums ir, Latvija ir ļoti labi ar termiņiem, salīdzinot ar pārējām valstīm. Un lai gan pēdējā gadā šogad būs neliels pieaugums, vienalga tas nepārsniedz Eiropas vidējo termiņu un daudzos parametros pat ir labāks nekā Eiropas vidējais termiņš. Bet vakardien kolēģi no de facto vēstīja par knapu kriminālu procesu, kurā advokatūras pusēsot pretlikumīgi panākusi viltotas ārsta izziņas iesniegšanu tiesā, lai attaisnot advokātu nepiedalīšanos. Ārpus šī konkrētā gadījuma, vai šī varētu būt tāda plaši izplatīta metoda? Man grūti pateikt, cik plaši izplatīta metode tā ir, bet tas, ko es redzu, skatoties arī cilvēku sūdzības, kas vēršas pie manis par tiesu procesu novilcināšanu, es redzu, ka slimība ir biešs iemesls, kāpēc tiek atliktas tiesas sēdes. Bet es vienmēr esmu kolēģis aicinājis, ja ir redzams, ka ir kaut kas aizdomīgs vai nu pārāk slimo cilvēks, vai, nu, tad ir kaut kas jādara, jāmeklē risinājums. Un viens no risinājumiem ir, protams, pieņemt blakus lēmumu un veikt kaut kādu papildus pārbaudi. Mm. Bet tas bieži tiek iedarbināts šāds jūsu ierosinājums? Vai praksē līdz tam arī aiziet? Vai tā ir praksē tā ir bijuši gadījumi, ka līdz tam aiziet, bet problēma tu rada tas, ka šī mehānisma iedarbināšana, kopš tiesnesis pieņem to lēmumu par ka kaut kas nav kārtībā, nav iespējams ātri noorganizēt to pārbaudu. Un pēc tam pasaka, cilvēks jau ir atveseļojies, ja, un kas tur pirms tam bija, neviens vairs nezina. Problēma ir taisna tajā laika periodā kopš ierosināšanas līdz pārbaudē. Un vēl kāds jautājums. Augustā izskanēja, ka tieslietu padoma vērsīsies pie izpildvaras un likumdevēja ar priekšlikumu novērst politisko ietekmi pirms pirmās instances tiesnešu pārapstiprināšanas procesā. Kā ar šo ir virzība? Mēs pie tā tieslietu padomē strādājam. Mēs esam sagatavojuši priekšlikumus grozījumā likumā šai aspektā tieši gan par tieslietu padomes kompetenci, gan arī šajā
par ietekmes samazināšanu no likumdevēja. Cik ilgā laikā var gaidīt kaut ko strādājot, bet būs šoruden? Šoruden mēs nāksim jau klajā ar šiem grozījumu priekšlikumiem, un nu, tas, cik Saeimā paņems, to mēs nevaram prognozēt. Bet, es nedomāju, ka tas būs pārāk ilgi. Bet šeit tas pamats nav zudis, joprojām rūpēm un bažām par kādiem centieniem ietekmēt politiski pirmās instances tiesnešus. Mēģinājumi konkrēti nav bijuši, bet tie ir riski, ka tas var notikt. Un teiksim tā, nav informācija bijusi, ka kaut kas tāds ir noticis. Ir noticis, nav noticis, neviens nezina, bet risks pastāv. Mūsu uzdevums ir novērst šo risku. Tie ir tādā likumiskā pantu līmenī. Sarunas nabeigumā vēl jūs pieminējāt arī to, ka daļa laba darba cerams, ka šī uzticēšanās tiesām ir vairojusies, nedēļa varbūt zem atalgojuma, par ko pajokojām. Nu, vienmēr jau tomēr ir tā, ka nav tik labi, lai nevarētu vēl labāk. Kas ir tie tiesu sistēmas izaugsmes momenti, ko jūs gribētu vēl uzsvērt, pie kā pašai sistēmai vairāk būtu jāpiestrādā? Vai tie paši lēmumi, skaidrošana, saziņa ar sabiedrību, kā jūs to saredzat? Kas ir pašlaik? Mēs ļoti aktīvi strādājam pie kvalitātes uzlabošanas, mums ir pieņemts vadlīnijas sprieduma rakstīšanai. Ir atlases kārtība, ir ļoti strikta noteikta jaunajiem tiesnešiem, jaunajiem tiesnešu kandidātiem. Tas ne visiem patīk, protams, bet tā tas ir, jo tiesnešu amatos jānonāk ir vislabākajiem juristiem, un no tā mēs neatkāpsimies. Nu, diemžēl jāsaka arī, ka parādās zināmas tādas populistiskas notas arī tiesnešu starpā, ja, kad, piemēram, pēdējās tieslietu padomes vēlēšanās, kur vajadzēja ievēlēt tieslietu padomes locekli. Viens no pieciem kandidātiem nāca klajā ar pilnīgi populistiskiem apgalvojumiem, ka tieslietu padome neko nedara, ka visu uzmanību jāpievērš tiesnesim kā cilvēkam, lai ko viņš ar to saprastu. Nu, tā tad ir arī neapmierināti ar šādu, teiksim, kursu uz kvalitāti, kursu uz efektivitāti. Nu, bet bez šī kursa, kā mēs zinām, nekāda tāda redzama izaugsme nav iespējama un tāpat uzticība arī nevar nostiprināt. Precīzi. Paldies par interviju šorīt un lai laba nedēļa, lai veiksmīgs darbs. Paldies, ka radāt iespēju atnākt uz rītā. Paldies. Parunājamies ar augstākās tiesas priekšsēdētāju Jēgaru Strupišu par tiesnešu trūkumu un par to arī, ka Strupišu kungs brīdināja, ka šīs vakances varētu turmākajos gados dubultoties.